būtiskākās ar reformu saistītās izmaiņas – palielināt sociālās iemaksas, taču ne tikai tas. Skaļākos iebildumus pret gaidāmo reformu cēla radošo profesiju pārstāvji, viņu vidū telnieks Gļebs Panteļējevs. Viņa viedoklis ir skarps. Reforma bijusi nāvējoša daudziem māksliniekiem, jo piespiedus kļūt par uzņēmējiem, mazāk laika veltot radošo ideju īstenošanai. Autorātlīdzības saņēmējiem dzīve palika absolūti neiespējama, jo 40% nodoklis pēc 25 tūkstošiem apgrozījuma gadā no man, piemēram, kā telniekam, kuram budžeti ir, protams, lielāk, ja es daru kaut ko tā aktīvi, un pie tam apgrozījums nevis autoratlīdzība, nevis peļņa, ja? Un tas, protams, to autora statusu automatiski izslēdza. Kā autors es vairs strādāt nevarēju, un ne tikai es, ka ļoti daudz cilvēku. Galu galā telnieks kopā ar dzīvesbiedri telnieci Olgu Šilovu nodibinājuši SIA. Sākt strādāt kā uzņēmējiem, ar visu grāmatvedību uzskaiti regulārām atskaitēm, ar katras kustības fiksēšanu līgumos, māksliniekiem bijis īsts šoks. Kļūšana par uzņēmēju man noņēma ļoti daudz radošās enerģijas un iespējas strādāt radoši, bet es to daru, jo man nav variantu. Par reformu bija nobežījušies nevien autora atlīdzību saņēmēji, bet arī citi pašnodarbinātie ar nelieliem ienākumiem. Proti līdz 1. jūlijam no mēneša ienākumiem, kas nesasniedz valstī noteikto minimālo algu 500 eiro, bija jāmaksā tikai 5% pensiju apdrošināšanai. Līdz ar reformas spēkā stāšanos šim mērķim novirzāmi 10%, un tos atvelk arī tad, ja ienākumi 1500 eiro robežu 3 mēnešos nesasniedz. Protams, ka tur būs kaut kāda neapmierinātība, ja? Tur būs iespējams nu, kaut kādas piedziņas, jo tas pašnodarbinātais, ir sevišķi, ja viņš tiešām nu, ir šo darbību reģistrējis, bet tā reālā saimnieciskā darbība ir visai minimāla vai pat nekāda, ja? Tad nu, viņam vienkārši nav no kā samaksāt. Tā kā autoratlīdzības saņēmējs ir pašnodarbinātais, tad viņam ir tiesības, tāpat kā jebkuram pašnodarbinātam, iesniegt valsts ieņēmumu dienestā iesniegumu, ka viņš jau prognozēja, ka autoratlīdzība nesasniegs 1500 eiro ceturksnī, un tādā gadījumā viņam nebūs papildus jāmaksā šie 10% pensiju apdrošināšana. Valsts ieņēmuma dienesta ģenerāldirektora Ieva Jaunzeme RTV gan norāda. Līdz šim prognoze par to, ka ienākumi nepārsniegs 1500 eiro ceturksnī, noteiktajā laikā iesnieguši 99% nelielo ienākumu saņēmēju, tādējādi no uzrēķina izvairoties. Taču nodokļu sistēmas izmaiņas smagi skāra arī mikro uzņēmumus, kuros ir darbinieki. Šajā nodokļu režīmā šis te nodokļu lēciens bija viss neadekvātākais. Ko ar to saprast? To saprast to, ka mikro uzņēmuma maksātāji maksāja 25% no apgrozījuma un papildus, ja viņam bija darbinieki, pēc 1. jūlija vēl bija jānomaksā darba spēka nodokļi pēc vispārējās likmes, kas pie šīs te algas pieskaita vēl no atkarībā no atvieglojumiem 70-80%. Līdz ar to mikro uzņēmumi vai nu atlaida darbiniekus vai pārveidoja uzņēmējdarbības formu. Arī uzņēmumos, kuri darbojas vispārējā nodokļu režīmā un kuros darbiniekiem ir nepilna slodze, situācija nereti risināta uz darbaņēmēju rēķina. Tādējādi bieži vien tie, kura aizsardzībai reforma tika ieviesta, tikuši pakļauti vēl lielākam nabadzības riskam, bet viņiem ir maz iespēju un prasmju sevi aizstāvēt. Es vēlreiz varbūt pievērsīšu uzmanību tam, ka cik svarīga ir izglītība katra mūsu dzīvē, jo cilvēks ir izglītotāks. Un to mēs runājam par radošajām profesijām, un tiešām gan izglītot, viņi arī mākšo sāk sevi pozicionēt un pacelt valsts, bet tās sieviete pirmspensijas vecumā, kura strādā kādā uzņēmumā un kurai netiek došīs, un viņi jau nav tā, kas ies sociālos medijos un teiks, nu, viņi pieņem to likteni. Un tas ir tas skumjākais. Kopumā reforma bijusi sasteigta, RTV ziņām atzinuši daudzi eksperti. Viņu vidū Latvijas Zinātņu akadēmijas ekonomikas institūta direktore Ņina Linde. Attiecībā uz šo sasteigto ieviešanu mēs redzam ļoti daudz gan riskus, gan arī negatīvas sekas, kas tikai palielinās pirmām kārtām ēnu ekonomiku. Tātad šī tendencija jau ir novērojama un prognozējama.
Tātad vēl jau vairāk mēs redzam arī, kā uzskaitē, ja, kas ļoti svarīgi, lai mazinātu birokrāti un palīdzētu uzņēmējiem, ja uzskaitē tieši nepilnlaika nodarbinātiem arī vēl līdz galam nav sakārtota, tad darba devējs, cik mēs redzam, viņš arī var nepārzināt, kuras citas darba vietas darbinieks strādā un kā viņam būtu pareizi veidot savu, nu, savu ja, biznes vide šim konkrētam darbiniekam. Tas šajā ziņā arī šī nodokļu ieviešana nav bijusi, teiksim tā, sagatavota. Izskanējis ieteikums atgriezties pie agrākās nodokļu sistēmas un sagatavot pārdomātāku reformu, kuru būtu pareizāk ieviest, kad būs beigusies ar pandēmiju saistītā krīze. Vai tas tiešām varētu notikt, atbildēt nevar, taču signāli no valdības puses liecina, par spīti spiedienam jaunā sistēma vismaz uz laiku paliks kā akmenī cirsta. Tiesa nākamā gada Saeimas vēlēšanas daudz ko varētu mainīt. Zane Eniņa, RTV.